Re! Viss ēters ir te! Padomju gados celto daudzdzīvokļu māju balkoni nereti rada bažas par to tehnisko stāvokli, jo īpaši gadījumos, kad būvvalde jau atzinusi, ka tie ir avārijas stāvoklī. Apsaimniekotāji, kuru kompetencija ir piedāvāt risinājumus, saskaras ar dzīvokļu īpašnieku dažādu attieksmi. Ir balkoni, kas gadiem apdrauda apkārtējo drošību, bet īpašniekiem risinājumu nav. Šajos kadros redzams, kā Rīgā janvāra izskaņā vētras laikā kādai 9. mājai tika norauta balkona mala. Tādējādi apdraudot arī blakus esošo dzīvokļu īpašnieku drošību. Diemžēl šāds scenārijs ir ne mazums daudzdzīvokļu māju Latvijā, kurās jau gadiem tiek aktualizēts jautājums par nepieciešamību tehniski bīstamo vai ārkārt stāvoklī esošo balkonu remonta. Šāds piemērs arī šī māja Ogre, kur jau pirms teju 2 gadiem būvvalde atzina, ka balkoni ir bīstami. Tur ir norādīts konkrēti, kurā stāvā, kuram balkonam ir bīstamība, kuram ir tikai vidi degradējoši status, kuram ir tikai kaut kāda apmetuma atdalīšanās iespēja. Visi balkoni nav gluži vienādi. Vietējais apsaimniekotājs norāda, šādas mājas Ogrē ir vairākas. Daļai no māju balkoniem uzlicis norobežojušais siets un ap mājām žogs, tomēr tas esot vien pagaidu risinājums. Bet šogad māju izmaksu tāmies iekļauto finansējumu balkonu remontam iedzīvotāji svītrojuši, jo nevar panākt vienošanos par prioritārajiem darbiem. Tie, kas dzīvo augšējā stāvā, tiem aktuāli ir jumts. Tie, kas dzīvo pirmajos stāvos, tiem ir cokols pagrabs. Tiem, kam ir balkoni, tiem ir balkoni. Tiem, kam nav balkoni, tiem nav balkoni. Te dažkārt iedzīvotāji nesaprot, ko nozīmē būvvaldes lēmumā noteiktais pienākums, un šo pienākumu uzsver nopietni tikai apsaimniekotāji. Un tad mēs esam norādījuši, ka mēs esam gatavi palīdzēt ar būvvaldes klātbūtni kādā no sapulcēm, bet šis te Covid apstākļi un pulcēšanās aizliegumi nav radījuši tos apstākļus, kurā mēs varētu satikties ar iedzīvotājiem un runāt par to. Kā skaidro Latvijas namu pārvaldītāju un apsaimniekotāju asociācijā, gadījumos, kad dzīvokļu īpašnieki nav īpašumu pārņēmuši pārvaldīšanā, avārijas stāvoklī esošos balkons demontē apsaimniekotājs un piestāda rēķinu par veiktajiem darbiem. Bet kā paredz normatīvi akti un kāda esot visbiežākā prakse, dzīvokļu īpašniekiem apsaimniekotājs piedāvā, bet iedzīvotāju balsojumā piedāvājums atbalstu negūst. Tādā situācijā pārvaldnieks droši vien dzīvokļu īpašniekiem aizliedz šo balkonu eksploatāciju, kaut vai novalkot lentas vai noņemot šos rokturus balkonu durvīm. Bet, protams, tas ir saistīts ar iekļūšanu dzīvokļu īpašumā un dzīvokļu īpašnieks nevienmēr laiž iekšā pārvaldnieku. Tā kā tas ir problemātisks jautājums. Šobrīd otrajā lasījumā Saeimā izskat izmaiņas dzīvokļu īpašuma likumā, kas atvieglot lēmumu pieņemšanu. Tāds, ka iedzīvotāji varētu veikt balsojumu un piedalīties lēmumu pieņemšanā arī elektroniskā vidē, ne tikai klātienē, tādējādi, teiksim, atvieglotu kaut kādā ziņā lēmumu pieņemšanu tiem dzīvokļu īpašniekiem, kas varbūt paši nedzīvo šajā dzīvokļu īpašumā. Tāpat jau kopš septembra daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji var pieteikties aizdevuma māju remontiem, kas paredz arī finansējumu balkonu remontdarbiem. Šobrīd aizdevumu saņēmusi pirmā māja Latvijā Salaspilī. Ar kuru palīdzību var veikt dažādas mājas drošībai un vizuālajai kvalitātei būtiskus uzlabojumus. Tam nevienmēr jābūt saistītam ar energoefektivitāti. Ekonomikas ministrija veikusi monitoringu vairākām daudzdzīvokļu mājām Rīgā un citvietu Latvijā, kas būvētas padomju laikos un atzīst, ēkas ir drošas to eksploatācijā, bet ir jāpievērš uzmanību, lai turpmāk apsaimniekošanas process tiktu veikts kvalitatīvi. Dace Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija.